Pēdējo gadu laikā popularitāti jauniešu vidū ir iegūsi gitāras spēle, tāpēc jau vairākus gadus mūsu mūzikas skolā pastāv gitāras spēles klase. Pagājušajā nedēļā Daugavpils mūzikas vidusskolā notika pirmais starptautiskais jauno gitāristu konkurss Dolči gitāra. Konkursa mērķis ir veicināt bērnu un jauniešu interesi par gitāras spēli, veidot jaunus pārrobežu kontaktus, uzlabot pedagogiskās un metodiskās pieredzes kvalitāti. Konkursā piedalījās dalībnieki no Latvijas un Lietuvas. Gitāra parādījās jau diezgan sen, ka ir cilvēki, kuri gribēja apgūt gitāru. Tas saistīts ar to, ka sāk parādīties vairāk popmūzikas un džeza mūzikas šo atskaņotāju. Un, nu, bieži varbūt tas bija tā, ka likās tas ļoti vienkārši, un ka popmūzikā spēlē gitāru, un tad tie nāca klāt bērni un gribēja apgūt gitāru, bet nebija nosaukums to pedagogu. Un tagad tie pedagogi parādījās, un tā, tas gitāras pieprasums bija ļoti liels, un šobrīd viņš arī turpinās. Tas tāpat kā līdzīgi var nosaukt tādu instrumentu kā saksofons, kurš mums bija klarnetists, agrāk vairāk klarnetists, un tas ir tāds, nu, tāds tradicionāls pūšamais instruments, un tad parādījās saksofons, jo atkal parādījās šī džeza un populārā, teiksim, tas tā strāva, un viņš teikti grib saksofonu, meitenes grib spēlēt saksofonu, tas ir tik stilīgi, nu, un visi pārējie meitenes arī grib spēlēt, protams, gitāru, un tāds par tā gitāra parādījās, tāpēc, ka bija tas pieprasījums. Konkursā piedalījās dalībnieki vecumā no 7 līdz 18 gadiem, kuri bija iedalīti 4 vecuma grupās. Konkursa dalībniekiem vajadzēja izpildīt 2 skaņdarbus. Pirmais baroka laikmeta skaņdarbs, bet otrais pēc pašu dalībnieku izvēlētas. Konkursā tika vērtēta tikai muzikalitāte. Kā pastāstīja žūrijas loceklis Vladislavs Pilipovs no Česlavas Asnauskavisa Ginesas mākslas skolas, bērni parādīja dažādas savas prasmes un spējas. Konkursi vapšie dajot mnoga. Konkurss dod sapratni par to, ko vēl ir jāiemācās. Redzams, ka cilvēki ir muzikāli. Viņš kustās līdzi mūzikai, kādam vajag atbrīvoties no domām par notīm. Iepriecināja vecākā grupa, kuri saprot, ko viņi spēlē, un ar savām acīm un kustībām spēj to parādīt arī skatītājiem un klausītājiem. Bet ar mazajiem vēl ir daudz jāstrādā pie tehnikas. Konkursa dalībniekiem bija piešķirtas godalgotās vietas, bet tie, kuri pēc savu iegūto punktu skaita neieguva diplomu, saņēma atzinības un pateicības rakstus par dalību konkursā. Pašiem bērniem patika dalība šajā konkursā. Bija interesanti, kāpēc viņi kādreiz izvēlējās tieši gitāras spēli. Es izvēlējos tieši gitāru, jo manas draudzenes dzimšanas dienā es paspēlēju gitāru, un uz manu dzimšanas dienu mans vecētēvs uzdāvināja man gitāru. Tas bija tiešām pārsteigums. Es izvēlējos gitāru, jo mans tētis agrāk ļoti daudz spēlēja, un man viņas skaņas patīka. Es spēlēju skolas koncertos un ar vecākiem pie ugunskura. Kā mums pastāstīja Daugavpils mūzikas skolas direktors Aivars Broks, skatoties nākotnē klāt pie gitāras spēles, viņi domā par džeza mūzikas izglītības programmas ieviešanu. Tomēr pagaidām tas viss vēl ir kā iecere.